Ai, Dieva! Mīļo pasaulī! Paskaties, tad vienreiz uz sevi no malas! Šitais dekoltē ir vēl dziļāks par iepriekšējo. Nu, dulla, kas dulla? Dekoltē, dekoltē! Kas tad vainas manam dekoltē? Mans fotogrāfs tavai zināšanai, Elizabete, to pat ļoti novērtē. Tu beidz rīt mans pīrāgus! Un nemuldi te daudz! Viens no mums nav rīt tik gudrs un tā, nu neesmēs! Ko vakariņās liks galdā savam fotogrāfam? Ar šito dekoltē jau vien nepabaros! Izskaldis kā pērnais malkas plēps! Balka vējš neaizpūš! Nu tu labāk vakariņas pagatavojusi, nekas pokojusies tu caurām dienām! Ha-ha, Lisbet, kamēr es dzīva, tādi brīnumi nenotiks. Un starp citu, mums ar fotogrāfu šovakar ir vīna glāze. Un domina pica sveču gaismā. Nē, nu dulla. Dekoltē līdz nabai un sveču gaismā. Vai, Dieva! Un sēdējus savā dīvānā un nerāgojusies. Vec ķērš piec matus galvas. Pieci mati. Un tev jau laikam seši. Un tie paši ar lumpa tāpsiet. Vai, Dieva! Nu, ko tu stāvi kā nolēmētu, tak sēdi? Nu, še. Iedzer zālītus, būs jau labi. Vai, Lisbe, man tak tas kaimiņu mirtas limuzīns neliek mieru. Šonakt es atkal redzēju saku, es visa balta. Un balts limuzīns, kā kaislīga Jāņu nakts, mirzēja viena. Balts! Tas tak uz vērēm! Balta krāsa nozīmē nāvi, dulla! Tu saki! Cīko taču Lisbete tikai vienu reizi. Vai kā gribētos izbraukt kādu līkumu tajā limuzīnā. Un mans fotogrāfs pie stūres. Nē, nu, dulla! Nu, patiesi dulla! Vai, skat, Paulīna! Ciemiņš nāk! Mirta nāk! Vai, Dieva, bet kas te tagad būs? Vairākas maisaimniecības kopā? Mēs atkal nonāksim uz tiesas soli! Ei, ko tu tak liecies mierā? Tu taču zini, ka Mirtai visi dokumenti vienmēr ir kārtībā. Un nevajag bez attaisnojoša pašapliecinājuma viņa būtu tik tālu ceļu nākusi. Un līdz komendanta stundai vēl tālu. Ej, uzliec tēju! Ej, ka tev saka! Dūlā! Jā, jā! Dūlī! Sveiki, mīļie kaimiņi! Kamēr līdz jums atnāku, vēl kas palieku! Sveika, Mirtiņ! Nu, nāks iekšā! Mēs ar Lisbeti patreiz taisījāmies tēju cert! Nāc piesēdi pie galda. Jāsies, nē. Es tev te tur pīrādziņi. Paldies, Paulīna. Ai, sveika, Lisbete. Labdien, Mirtiņ, labdien. Nu, kas tad tevi tik klusā laikā pie mums atzinis? Nu, tagad tak nevar zināt, uz kuru pusi drīkst, uz kuru pusi nedrīkst iet. Tagad jau tādi laiki. Ja kāds man būtu šito teicis, neticētu un nenudien. Jā. Redz, es gribēju lūgt, Paulīnīt, vai tavs fotogrāfs nevarētu iejūgt manu pelēcīti un aizvest mani uz pilsētu. Vai, Dieva! Nu, tad tev pašam jāprasa. Nu, bet gan jau, kas svētdien varētu? Nē. Svētdien man nederēs, man vajag darbdienā. Tikai pa priekš jānoskaidro, vai tak šitajos trakajos laikos kāds darbdienā strādā.
cits jau tagad drīkst, cits nedrīkst. Šodien jābūt gatavai uz visu. Tu saki, bet kurš tad tev mirtiņ tā jāskrien? Nu tak pagaid, ka tas mājasēds trakums pāries, un tad tak varēs braukt uz to pilsētu. Nē, tā nevarēs. Tad nu man jums jāsaka, būs kā ir. Redz, es gribu aizbraukt un notaisīt testamentu. Vai, die mirtiņ! Nu, kāpēc tad uzreiz tik traki? Mūsdienās tak ir visādas sālītas. Ziņās gan saka, ka tiem ārstiem naudas nav. Bet strādā tik un tā, pat avārijas režīmā, viss būs labi. Nu, kā tad? Ja grib sevi pasargāt, var tad maskas uzlikt. Un var jau arī potēties, ja grib sevi pasargāt. Tūlā, tu sēd tā krāslā un beidi cilvēks biedēt. Vai tad es par to? Man tie radi sabrauca, tādu dejāteri te nospēlēja. Kauns vai atcerēties, vienam dāvināju savu likusību. Jotram, bet kas šeit tev mirtant? Es jau viņu ņemtu līdz kaut arī zāciņā, bet tur rūpes mazāk kā goda istabā. Vai, die! Ei, mirti, tu trakā vai tādu mantu zārkā? Tu lot! Es jau varu par to pašu. Es jau varu par to pašu. Negribas jau, ka netikli cilvēki manā limuzīniņā vizinātos. Jā. Bet man ir jātiek uz pilsētu. Tagad. Nu kā tad ir? Vai sarunāsim? Jā. Paldies! Tā ir Dagnija! Tā ir Dagnija! Salta sirds viņai! Es jau saku salta sirds! Labdien! Jūs mājās vai? Mīļie mirtantes kaimiņi! Vai man ir tik nemierīgs prāts vai? Vai Dagnija mīļā! Nāc šapsēdies! Kas tad ir noticis? Tā tad nedrīkst uzreiz pie galda! Lai iet rokas nodezinficē! Un drīz jau būs komendants stunda. Aizsēdēsies te vēl pārāk ilgi, tā būs jums sodu maksās. Tu saki, liecies tu tak mierā. Ko tu te ar saviem priekšrakstiem? Lai runā, lai stāsta, vismaz novirzīs domas. Ai, Dievs, vakar mans kuģis. Uz augus skuķis lāsma. Paņēma mana Ērika motociklu un aizbrauca. Un šodien tas, ka tev ir pusdienas laiks un vēl neviens nav atpakaļ. Es domāju, ka ir jābrauc meklēt. Vai nu policijā vai slimnīcā? Nemāci tu mani. Kur tad tu tagad aizskriesi? Un mums jau ar kaimiņiem viss ir sarunāts. Paulīnītes fotogrāfs iejauks manu plecīti. Un mēs brauksim bērnus meklēt. Jā. Tagad jau tik jāsagaid vēl fotogrāfs. Tā jau aizvedīs. Tulā, kur tad jūs aizbrauksiet šitādā laikā? Vai nedzirdējāt? Ceļodrīgs tikai potētie. Ar vai bez potes es domāju, ka ir jābrauc. Un ar steigu. Kas tagad ar visām mums būs? Kas būs? Jā, jā, jā.
Ko tak nevar zināt? Pa priekšu labāk ieraušu. Labākai asinsritei. Un tad jau zinās, kā būs. Paulīnīte, jūs būtu tagad lāsmiņa, te varētu paprasīt padomu. Viņa jau var Rīgā studēt šitās lietas. Vai, mīļo dēli! Kas tagad ar mums vecā muļķē būs? Piedod! Labdien! Man ir šaus. Labdien, cienītās tāds! Kas ir tos? Sakarā ar augsto sāp slipti un apsalo pistamo epidemioloģiskosi. Mūsu valsti, valsts epidemioloģiskais dienēs, rīko izbraukumu vakcināciju pat visdziļākajos valsts nostūros. Sinīm ir, es skatos un redz, ka ir pārkāpts punktēšanās noteikumi. Tu saki! Tu! Stāklus! Ečo! Toreiz tas ir man kādīs. Jo tik sasniegt daudz lietas vakcinācijas aspekt nekā pīkārās. Pēc statisks datēm veselības nozars krīz ir pilnīgi likumsārīgi, jo vakcinācija mūsu valstī līdz šim bija priprātīgs pasākums. Jūs tikai paklausaties. Dažlabs visādas valodas var sagrāpstīties, bet savu dzimto valodu pašķai klausos un dzirdu, kā nemā tā nevar iemācīties. Vai tad tā var potēt? Pēc brīvprātības principa, bez ārsta ziņas, tas vienu kaiti ārstē, otru veicina. Protams, jāatvainojās par manu nelielu akcentu, bet es ir studējies un stādējies. Iekšēro! Un līdz ar to man ir plašāks skatījums un veidotis par šo pēdīgo situāciju. Ko vienā vārtā sauc par pandēmiju? Vai! Tad jau man jums jautājums, dakte, vai tad, kad mēs nomirsim, mūs apglabās strīpainās kroņdrānās? Cienītā kundze, es ir ārsts, un es nepakļaujos dažādām provokācijām. Nevienam vismaz līdz ziemas svētkiem nav jāmirs, bet to nekas jums parādīšu. Tikai jāvakcinējās! Ko es jums svēru? Vakars nāk virsū, cik tad ilgais ar te sēdēšu. Še? Tur! Nebāziet visām pudelēm par korķi! To pašu var panākt ar pašiedvesmu. Nu, tagad es skatu visu, ķerties pie politiski pārbaudītiem līdzekļiem, lai jūs iedrošinātu, pārliecinātu, veicinātu jūsu sapratni, es izmantošu latviešu vēsturē pārbaudītu instrumentu. Es jums kaut ko uzziedāšu! Jā, dēliņ, uzziedi mums manu mīļāko dziesmiņu, Raimonda Paula. Mātei! Cienīt jau tā, ko mēs dziedāsim jums citreiz. Šovakar kaut ko pārcilājušu, es jau pazīstamu, un es aicinu jūs dziedāt kopā ar man! Lūdzu, maestro, mūzika! Ak, skaista jauni! To ne! Vai jau kaut ko pārcilājošu? Zinu! Šito! 1, 2, 3! Paga! Viktor! Viktors vienmēr visu var un zina, jā. Viktors visu var. Viktor, jā, mums vajag 1, 2, 3. Nē, Viktors, šitais instruments šoreiz ne. Ej, es sameklēju visu, sameklēju. Es jau ne to vien varētu, bet viņas jau negrib. Nē, mums Viktor vajag citu instrumentu. Ej, pakentam īstajam, jā. Viktoram visi instrumenti vienmēr līdzi, viņa jau laikam māte ar instrumentiem dzemdē. Tu sakti! Jā! Nu, mēģiet, es no... Thank you.
Thank you.